Kā dzīvot tālāk, kad latvieša sapnis ir piepildīts un beigušies zenīti, ko sasniegt, vaicā režisora Jura Poškus jaunākā spēlfilma Saule spīd 24 stundas. Tāpat kā iepriekšējā Poškus filma Kolka Kul, arī šī tapa ilgi. Pandēmijas dēļ kinodarbs gandrīz 4 gadus nogulējis plauktā. Ar starptautiskas komandas palīdzību daļa filmas uzņemta Ziemeļpolā. Es esmu Krievijā. Mēs filmējām pašos Jakutijas ziemeļos. Tas ir geogrāfiski tālākais pilsētas ciemats, kur dzīvo cilvēki. Tālāk vairs nokļūt, diemžēl, nevarēju. Un filmējām uz aizsūlas jūras, uz Laptjau jūras, aprīļa mēnesī, tieši tad, kad ir paralēla diena. Režisors jaunāko veikumu dēvē par piedzīvojumu komēdiju un titulloma tajā uzticēta aktierim Andrim Keišam. 2016. Gadā Latvijas televīzijas raidījumā Personība par aktieri atrodami arī daži kadri no filmas epizožu mēģinājumiem. Šī ir viena no tām retajām filmām latviešiem, kas ir par nobriedušiem, stabiliem, notikušiem vīriešiem, par to, kas notiek viņu sirdīs. Ja stāsts ierasmi bija latviešu ceļotāja Harijs Ksila dienas grāmatas, kurš savā laikā ceļoja kopā ar Guinness rekordu uzstādītāju ambiciozu grupu uz Ziemeļpolu. Un viņš bija tik laimnis, kad dalījās ar savām gan ar pieredzi, gan ar to, ko viņš bija rakstījis kā blogu. Es blogu izlasīju pilnīgi nejauši kādreiz internetā, un no tā arī sākām strādāt pie scenārija. Mums te nekas vairs nepieder. Es atceros, ka es gadus atpakaļ jau esmu saticis Jūri, un viņš ir stāstījis par šī scenārija aizmetņiem, un es saprotu, ka tas ir kādreiz bijis stāsts par viņu pašu, un katram vīrietim sevis meklējumi ir galvenais dzīves ceļš. Es domāju, ka tas ir arī mūžīga tēma. Es esmu diezgan kritisks pret sevi. Ja tu sēdi un nesmējies, tad tas nav īsts kino. Varbūt nebija, kur daudz raudāt, ja, bet kur smieties bija. Tā kā Nāciet, skatieties. Latviešu kino jāredz, un šis ir labs kino. Ļoti liels prieks iznākt ārā no kino teātra tādai priecīgai. Kaut gan filma varbūt nav par pašu priecīgāko, teiksim, tas ir par kaut kādām izvēlēm un šī brīža sajūtām varbūt ļoti daudziem mums. Viens no secinājumiem filmēšanas laikā bija tāds, ka ir svarīgi, ka cilvēkam ir sapnis. Dzīvē ir sapnis. Un tas, kurš nebrauks, tas būs nodreiz. Cilvēks sapņo, kā viņš grib dzīvot, kā viņš grib nomirt, lai viņš par to sapņo. Viņam tas nevienam nav jāsaka, tāpēc, ka tas uzreiz pārvēršas par kaut ko citu. Bet ja tu pie sevis klusībā par kaut ko sapņo, par savu ideālo es, tikai nesaka nevienam Dievu dēļ, bet sapņo par to. Virtuālā ekspedīcijā uz Ziemeļpolu kopā ar filmas pirmizrādes skatītājiem bija arī Zāne Brikmane, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.